Vakar aizgāju uz veikalu nopirkt dzīru, ieeju veikalā, skatos maizei atlaidu pārdevējs saka, labs klaipiņš nopirku, aizgāju mājās nokodu kumos atapos glutēnu nenoturīgas uz jumta. Aizmirst nopirkt dzīru. Ieeju vēlreiz veikalā, pienāk apsargu kungs, iedod groziņus, saku, man nevajag, viņš saka, man pie dirss. Es paskatos viņam pie dirss, tur nekā nav, saku, ko tu melo, viņš nokaunās un aiziet. Eju tālāk, skatos lielā maizi. Viena jāpaņem, nu labi divas jau laba cena, un vēl 13 drošībai, paņem atapos vēl vairāk glutēnu nenoturīgas. Blakus maizes divīgs. Iet garām Jānis, saku, Jāni, palīdz man, es saēdos maizi, maz HP palicis. Viņš saka, o, būs normāls video, un sāk mani filmēt. Pildo kebabs, saka, ev, beidz filmēt. Jānim pie dirs. Kebabs fiziski iespēdo Jāni, kamēr Jānis atriebas un apēd kebabu atapās uz nāves gultas. Ha, Jānim laikam vecas gaļas nenoturība. Mīkstais.